Valdībā šodien pauda atbalstu veselības ministrijas sāktajai slimnīcu tīkla sakārtošanai. Ministrijas sagatavoto ziņojumu valdība pieņēma zināšanai. Tomēr, tāpat kā par skolu tīklu, līdz augusta vidu ministrijai jāsagatavo jauns, precizēts ziņojums ar detalizēti aprakstītiem kritērijiem par katru slimnīcu. Par to vairāk stāsta Zando Zobalode. Veselības ministrijas izstrādātā slimnīcu tīkla reforma valdībai šodien tika piedāvāta ar saukli "Nauda seko kvalitātei". Slimnīcām tikšot prasītas vienotas prasības pakalpojumu sniegšanai un kvalitātes rādītājiem. Ieguvums valstī, efektīva un optimāla resursu izmantošana, bet pacients iegūšot kvalitatīvu pakalpojumu. Ja nebūšot kvalitātes, pakalpojums slimnīcai tikšot atņemts. Šodien valdībā tiešām notika ļoti būtisks pavērsiens attiecībā par to, kādā veidā mēs attīstīsim savu veselības aprūpes sistēmu, jo patiesībā mēs nevaram samierināties, kā ir līdz šim, un arī nevaram samierināties ar ļoti daudziem sliktiem rādītājiem, tā skaitā arī ar ļoti augstiem mirstības rādītājiem. Ministru prezidents savukārt norādīja, šī diskusija bija publiska, jo šai reformai nepieciešams plašs atbalsts. Es gribēju šo publisko diskusiju, lai arī sabiedrība saprot, uz ko valdība iet, jo šādas reformas bez ļoti plaša, atbalsta sabiedrībā un faktiski arī Saeimā nebūs iespējama. Tātad es meklēju šobrīd paplašināt atbalstu loku. Šobrīd man viņš ir ministra kabinetā. Tikmēr noklausoties diskusijas, slimnīcu biedrības valdes priekšsēdētājs valdības sēdē atgādināja, lai reformas īstenotu, ir vajadzīgs finansējums. Un satraucošākais ir finansējuma trūkums jau šogad. Tad, kad jūs, Kariņkungs, no kancels paziņojāt, draugi nav labi. Kas notika? Visas slimnīcas, visi mediķi metās palīgā, mēs nokopām teritoriju, mēs tikām galā ar Covidu. Tagad mūsu puse saka tā, draugi nav labi, un jums par to ir jādomā. Jādomā par šā gada finansējumu, jo mēs esam pateikuši, ja tas nebūs, būs maksas pakalpojumi. Valdības vadītājs norādīja, ka ministri viņu ir sadzirdējuši. Savukārt veselības ministrijai līdz augusta vidum jāsagatavo jau detalizētāks ziņojums, iekļaujot smalki aprakstītus kritērijus par katru slimnīcu. Zando Zobalode, Latvijas televīzija.